iepriekšējā gadā, septembrī, es sapratu, ka es beidzot vēlos sākt darīt vairāk, vairāk iesaistīties, vairāk pastāvēt par to, kas man ir svarīgs. Un tad es meklēju veidus, organizācijas, varbūt projektus. Un tad es kaut kā atradu protestu. Jaunatnes organizācijā protests mani ļoti uzrunāja tas, ka starp organizācijas vērtībām ir solidaritāte, vienlīdzība, demokrātija un citas ļoti, manuprāt, nozīmīgas un labas lietas. Protestu veido trīs darba grupas, kas ir integrācija, mentālā veselība un vidas aizsardzība. Es darbojos vidas grupā, un vidas grupa ir ļoti saistīta ar Fridays for Future, kā arī tajā pašā laikā mēs esam daļa no Eiropas jaunajiem zaļajiem, kas ir diezgan interesanti, un es pagājušajā mēnesī pārstāvēju protestu šajā organizācijas sanāksmē, kurā mēs visu kaut ko interesantu pieņemsim, izveidojam tā kā schēmu, kādas problēmas ar zaļajiem, ko mēs varam rīkoties, un kā mēs varētu padarīt šo kustību daudz populārāku un daudz vairāk mainstream. Un tajā pašā laikā mēs arī izpētījām veidus, kā veidot kampaņas, kas bija diezgan interesanta pieredze, jo no līdz šim skolas dzīvē tur nekad to neizbaudīs un neizmēģinās. Es darbojos mentālas veselības darba grupā, un tas ir, ko mēs nodarbojamies šobrīd, ir mēs esam savākuši cilvēku mentālas veselības pieredzes stāstus, protams, anonīmi, un mēs cenšamies veidot kampaņu, kur katru dienu mēs cilvēku informēšanai mūsu sastīklos izlaižam vienu mentālas veselības pieredzes stāstu kopā ar informāciju par to, kur rast palīdzību mentālas veselības problēmu gadījumos un dažādu citu sīkāku informāciju. Integrācijas darba grupā mēs nodarbojamies lietām, kas ir saistītas ar cilvēktiesībām un ar dažādu minoritāšu jautājumiem. Šobrīd notiek diezgan aktīva darbība saistībā ar to, ka mums ir plānots diskusiju cikls ar dažādu mazākumu tautību pārstāvjiem. Protesta galvenā misija ir panākt vienlīdzību visās dzīves jomās, kā arī tā kā to, lai visiem ir iespēja dzīvot vienotā un iekļaujošā sabiedrībā. Kā arī viennozīmīgums vidas jautājumi ir ļoti svarīgi organizācijā. Lai gan protests, kā nosaukums varētu izklausīties, diezgan draudīgi, mēs esam ļoti draudzīgi jaunieši. Un mums ir ļoti diezgan plašs lokus, un mums ir pa laikam kāds jauns iestājis, un mums tiešām visu laiku. Mēs nevaram stagnēt, jo mums laikam ir jāpieņem jauni jaunieši un jāklausās viņu idejās, un attiecīgi tā mēs arī pilnveidojam mūsu organizāciju. Mūsu jaunieši ir ļoti dažādi. Mūsu vieno kopējas vērtības. Mēs iestājāmies par cilvēktiesībām, par vidas aizsardzību, par mentālo veselību. Un mēs esam ļoti draudzīgi un ļoti aktīvi. Nu, es jau caur protestu apmeklējis kaut kāds trīs pasākumus, kurus es viennozīmīgi nebūtu apmeklējis. Piemēram, Eiropas Savienības prakses kalpu, ko es uzzināju tikai caur protestu, vai ANO konferenci, vai arī pati tā FIEG sanāksme, kas man bija ar Eiropas zaļajiem. Tā kā kopumā es domāju, ka smieguši šausmīgi daudz, kā arī tie kontakti, ko smieguši viennozīmīgi, ir ļoti svarīgi. Es domāju, ka tas, ka mana balsas tagad ir svarīga, un es apmeklēju protestus, kas man liekas svarīgi, un man liekas, ka tas man tā kā padarīja vienkārši par pilsonisku aktīvu jaunieti. Man protestā patīk, ka man apkārt ļauka cilvēki, visu laiku notiek aktīvisms, visu laiku notiek iestāšanās par savām vērtībām, par organizācijas vērtībām, visu laiku kaut kas notiek. Es jūtos dzīvi. Tiešām. Tas ir vispašākais.